Mēģināsim kaut ko savādāk. Man radās baigi ģeniāla doma nolikt gameri un negameri blakus sev. Pastāstīsimies, kas no tā sanāks. Nē. Es tev gribēju teikt, ne jau ar pirmo piegājienu atkal. Fine, es ticu tev. Es diez vai tu var apkārt aplikt. Stop. Kāds lec? Man nav ko liekt. Lec. Tagad arī akmeņi krīt, uzmanies. Lec un dešo. Au, man akmeņi strāpīja. Nenomirsti! Mēs tikko trešo reizi visu sākām no jauna, tāpēc, ka mums neklausa capture kāds šodien. Izdomāju pačakarēt prātu. Tā kā šis būs trešais piegājiens. Jā, turpinam pēc potekļa sūcēja. Apgūt kameras lietas. Cīnīties ar lēkāšanas boss un trāpīšanu. That's what she said. Tā. Nu. Pārlaici šoreiz? Jā. Redzi? Es ņemu savu sāc atpakaļ, tad nevajag visu izdarīt. Šeit tad es vajag. Tu nevajag visu izdarīt divas reizes, tev vajag izdarīt trīs reizes, un tad tev viss nāks. Visu tagad atkal tu neizdarīt tā pirmo piegā. Auņā. Nu jau satrakojusies. Jau pa daudz pogas iepatikās spaidīt. Ok. Sēdīm augšā. Hey, over here. Es mētāt āmurs un nagas. Look, it's Rose! Rose! Honey! Rose! She can't hear us. Oh no. How are we gonna get over there now? Mums vajadzēja saģērbties zaļam un zilam, vai arī dzeltenam un sarkanam. Ar zaļiem un ziliem attiek. I'll take you there if you help me save my friends. What friends? My tool friends. We used to be important and taken care of, but that human locked us up in her toolbox and left. You mean May's toolbox? Yes. Mēs šitā skatāmies trešo reizi. Do you know her? Well, no, he doesn't. Anyway, I heard that heartless woman got a new job in town and doesn't have time for our hobbies anymore. Who cares about hobbies? Do you know how painful it is to die for rust? It's like burning alive, slowly. Look, Hammer, some rust women to spray in that tool cabinet. We can help save your friends, but only if you can get us to Rose over there. Okay, it's a deal. Pick me up. Kas skaitās province? Ziļi lauki vai piepilsēt? Tas neatbilst man jautājumu. Saukas, tu lauki vai piepilsēta? Priekšpilsēta. Piepilsēta. Priekš. Kā tu zini, ka Saukas ir priekšā Rīgā? Varbūt Jūrmala priekšā Rīgā? Varbūt mēs esam āduši priekšpilsētas. Jā. Tieši tā, priekš. Varbūt aiz. Tā, jā, man ir atkal, man ir tora āmurs, tikai nākos. Nē! Es nevaru tik ātri. Nu? Trāpīju, turās. Nu, uzvaru to bossu pirmo reizi. Tu to vari. Vai arī nē? O, zini, ko es gribu pamēģināt? Kopiņā. Labi, tā, ka tu tiksi šeit. Nē, īstībā es to skaļu neteikšu, es vienkārši izdarīšu. Tu... Baga, tu iesprūdi! What the fuck? Tas... Oi... What the fuck? Nu, kad es vēl... Manā daļā. Es pilnīgi no... Es uzdodos. Vai uz manas nagles tu uzdūries? Nu, nē, es vienkārši uzdūru. Paga, kaut kas pamainīsies, ja es...
Izņemšu nagu ārā, tu tiks ārā. Jā. Jā, tu man uzdur uz nagu. Jā, tagad tev rāmuri jāsat atkal ir. Un mēģini neuzdurties uz manas nagos. Nu, gandrīz tas bija tu. Zolīti 6 no 10 mēģinājums. Tu nopietni! Ok, klausies, mēģini nenokrist un trāpīt uz platformas, tā ka viņš sāniski sagriezīsies un... Labi, neko. Es tā ir lektora. Lec taisni. Nē, es varu apzināt, necenšos pret naglu trāpīt. Tu tikko apzināt, ka viņš nokāp no malas tos. Tas arī nebija apzināt. Nu, jā, viss. Tā, es uzreiz laicīgi iemetīšu naglu. Tā, nu. O, ciet. Progress. Tas nekās galvenais, ka tik pāri. Nav svarīgi, kā tu teici līdz uzvarai. Uzvari galvenais. Es gribēju to mēģināt. Mani māca ziņkārība. Tas bija zinātnes vārdā. Paskaties. Es teiksim, ka tas bija pirmo reizi, jo es tačekrēju to iepriekšējo mēģinājumu. Wow. Jā. Ok. Divi mēģinājumi arī nebūs slikti. Trīs ir zolītas rezultāts. Nu tak. Re? O, kā netiešām sanāca. Progress. Tagad iedomu nagu. Padod naglas. Tā, man ir divas. Jā, saukājies. Tā, davai pliežam pogas. Pies pa pogām. Es jau tagad jāt... Nu jā, no naglu jām. Ok. Tik ir tāds manieks daudz tur. Es arī nebūtībā. Nu, es gaidu tevi. Es vienmēr gaidu tevi. Piespiedu kārtā. To jau tev jāsaka, nevis tev viņai. Tu esi viņa, šī gadījumā. Nu, nu, tā. Tā, nākas jāpiņam atpakaļ. Tu esi iet caur sienā. Tā, kaut kur šeit mēs arī apstājāmies iepriekšējā reizē, jā? There are no relationships without challenges. Challenges make you grow. Is it with you? Can't you just leave us alone? Ceru, ka viss nav. When you're willing to face a challenge, you always learn something new. So, remember, when you hear this sound, follow it. Keep following it, and you will find the challenge you seek. Yeah! Welcome to your first couples challenge. Win or lose, you must do it together. Well, I guess we're gonna have All right, you want to give it a try? I haven't got time for this. Oh, you afraid of losing? Me? Huh, no way. Bring it on. Oh, well, I'm going to bring it. Guys, it's been too nice. Okay. Yeah.
Pagai, tas ir vakamols tagad? Tas ir... Es līdīšu ārā pa caurmēm, to man jāsita. Jesus. Head, Cody. Yeah. Oh, you won't beat me. I'm faster than a mole. My hammer's faster than that. Too slow. Oh! Peekaboo. Un punkti pa katru reizi, kad tu man netrāpi. You missed. Oh, this is great. I'm too fast for you. I'll beat you next time. You about it? What's this one or not? Hope you bring your A-game. No, I hope you lead what they get up. No, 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 no. It's not even. Let's say what's this one, Vinkash. Šotkats, jā? Oh. It's not stupid if it works. Oh, oh siena tur ir. Jā. Nav stikla. Kroči, es domāju, ka ir jākāp šeit augšā. Iesi šeit ar āmuru. Vai tu tai poga? Ā, man tu šeit tāpēc palaikas. Tas ir. Es sapratu, re, skaties, re, kur naglas. Tevi jākāp šitā augšā. Teiku te. Un pa naglām jātiek uz to platformu, tad tu tiks aiz sienas. Un varēs uzsist pa turienu, pacelsim šitās durvis. Un tad es varēšu viņus nobloķēt vietā. Viss nav tik viennozīmīgi īstenībā, bet man ir jāpiedomā, kas ir jādara. Sākumā bija ļoti vienkārši. Oh, tu varēsi? Ir izvēle? Nē. Ok, arī ir izcinājums, ja kas. No, tas gan bija interesants skats. Ja es varētu virpināties uz naglām, es virpinātos, bet es nevaru. Ok. O, vēl vienu. Jei! Tā, teikt uzmanīgi, kad es nenovēlēs nekur. Es iedēju to jālas un lejā tur tajā telpā iekšā. Tā? Jā, jā, tur ir grīda apakšā, neuztraucās. Viss tāds, kas ir grīda. Reku, tur pogu, uzlēs pa pogu. There's another machine in the way here, Cody. Aha. I think I'm gonna be there. Skaties. Oh? Look at him fly!
mod, kur viss var neblēst, kas atrad kā atsvēr. Ok. Vat kam bija domāts tas? Viņš tā kā uzbrat gaisā. Labu divas dabūja atpakaļ, ne tikai vienu. Tā, kaut kur vēl jābūt pogai, jo reku vēl vienu platformu. Man liekas, ka tur ir tā poga tajā pusē. Viņš vien droši vien jātiek uz turienu. Ā, jā, reku man nākos jāsamet. Tev vajag divas vai vienu? Lai tur nu? Tīsim divas drošības. Vienu? Jā. Viss kārtība. Nekas traks nav noticis. Tur liela sarkana poga, pamēģi pa viņu iesas, tā kā tiks tur. Gan reiz. Tu aizlidoji. Man liekas, instrumentu kasti būs nākamais boss. Te ir ļoti daudz vietas, kur naglas iemest. Man liekas, tev būs jārutē un... Viss tās ļoti sarežģīts. Bet šī ideja, skaties, es varu apturēt platformas, jā, un viņu vajag notaimot tā, kad es uzkāpju. Tu uzkāp, un tā, kad celsies augšā, es viņu laižu vaļā, bet pag es otru arī apturēšu. Ok, kāp virs uz platformas, es viņu laidīšu vaļā, tā, kad tas celsies, un tad tev būs no kustīgas jāpārliec uz to nekustīgu. Tā. Lec. Ok. Tu nelaid baļā, kamēr es tur buļāju. Nē, es, jā, es pēc tam iedomājos, ka viņu vajag apturēt. Pagaidu. Apturi. Jā. Pagaidu, spējuši. Nu. Apturi. Jā, ok. Nu. Nav tik briesmīgi tas laicienis, tu to vari. Ok. Lec nost. Tā, tur ir vēl viena poga, es redzu to priekšu. Aha, tā ir priekš manī. Pagaidi, neblies pa viņu. Tagad blies pa viņu. O, nē. What the hell? Ok, tu sevi cēlā augšā. Tagad tu spied pogu un aizmugri atkāpies atmuguris jālas. Redzi uz platformas tur augšā. Tā, nes. O. Kārtība, kas pie pūtas. Es jau domāju, ka... Tik brutāli tā spēle nav. Nē! Tik liela šķirba tur arī nebija. O, bet problēma, ka es jau nezinēju. Tā, ok, skaties. Šis vispār episki izskatās. Eka tur ir nagli iekšā, jā? Es viņu apturēt nevaru, man liekas, jā. Nopietni. Nē, nevaru. Es viņu apturēt nevaru. Normālā ka leņķi jau mērķi, ko nevaru. Nav jau tik grūti. Tu vienkārši skrien uz priekšu un lec. Jā. Nu, tā. Tas nav nekas. Nav baigi daudz kustīgo detaļu. Šitais viņš šovakar to arī paliks. Nē, mēs tiksim. Nu, o! Turies un... Jā. Viņš tieši nāk atpakaļ, tad tu... Vaic. Tu izlaps. Jā. Tad tu lai es pagaidu spēcīšos, vai es varu kaut ko te ietekmēt? Man liekas, ka es nevaru. Nē, nevaru. Tur izstāst, ka būs vēl jautrā. Tā, ka tu tiks uz to augšējo daļu. Atpētu sāku skriet.
Wow, wow, nopietni, jā. Tur iesi tagad. Vajag gan izsanāt. Jo sanāk, es te vienkārši stāvu, čiloju, mētāju naglas un tu visu platformingu taisi. Tā jau redzi spēles doma. Un sievieti iznes visu, jā? Spēku. Tu nespied uz priekšu, tagad nu jāspied uz augšu tev sāniski. Ārā, voties apmuls. Jā. Nu. A, tāpēc jau es pirmie tur aizlidāju. Nu, varbūt. Tev jau jāstāst kādā leņķī, tur tā kā tā kamera stāv. Tev ir samala. Jā, jo esi mans pēc. Tā kā cilvēks. Tev šitais laikās sarežģīt. Es vienkārši saprotu, kas būs tālāk, tas būs vēl sarežģītāk. Reāli, nevar ko viņu apturēt. Pilnīgi nekādā formātā. No, tā. Pagaidi. Ok, ievalc dziļi elpu un sanāc. Ir, ok, tagad skaties nice ideju, lai tev jātiek uz tās platformas ir augšējās, jā? Ak, Dievs. Jā, uzlec, neuztraucies, vienkārši uzlec. Pagaidi, pagaidi. Tiki? Nē. Jā, tu karājies, lec, lec augšā. Ā. Va, tagad skaties, viņš ir kustīgs, es viņā metu naglas, un tev ir no viena riņķa uz otru kustībā jāpārlec, jāpārrotē. Karoči, vispirms pieķersies pie pirmā, un tad es mēģināšu kaut kā notaimot tā, lai tieši sakrīt tur, kur tu rautē. Lai viņi kopā saskarās. Jā, vienkārši šitā. Vienkārši vismaz virzienu, pagaidi. No, visi tagad mēģina trāpīt. O, nu, kur es jau tas sakšu? Oh. Šī jau šis kārtība. Man liekas, es diezgan labi trāpīju, es ļoti līdzīgi sajiem tur kopā. Kā būtu jābūt ar reāli aizstrādzēs. Ai, ai, ai! Sānīgs, sānīgs pietu. Nevis uz augšu aiz leju, bet uz sāni. Un tad tur slidkalniņš būs. Un tad tu pēc idejas būs poga, lai mani pārmestu uz tie. Tīs pēdējais ir. Tur ir sprakstošā bunģa, bet tā gribās viņā iemest labu. Lec bišķīt ātrāk. Lec zin, viņš neparādījies. Ā, viņam no jāparādās, viņš jau lecienā parādīsies. Ā, pirmie parādījies, viņam vairāk vajag nezināt. O, ne, zini, kā tevi jālec, tā ka pagaidu. Tu esi nevis lejā jau, bet tad, kad tu esi padīt, ot, skaties. Ot šinī brīdī tev būtu jālec, kamēr tu lais augšā, tad tālāk aizliks. Nevis tā, ka jau lejā ej. Pamēģināt pārmest to naglu, bet... Es nezinu, vai tu baigi, kas sanāk. Nā, nu tagad tuvāk tev ir. Jā, tā nav tik labi grūdzi. Nē, ir gan normāli, tu būs augstāk, viņi tieši zemākie. Tu vari it kā paspēt ieķerties, man liekas. Labi, pamēģinās. Šito vajag tuvāk malē, saproti? Abas vajag tuvāk malē. Šito vajag skaitā, lai es tik tuvu centrā. Pagaidi. Kad uzlec ir, tad ir vieglāk no taimu. Nā, tagad vajadzētu būt labi. Izskatās labi. Lec, lec, lec.
cīnījās, es kaut ko. Te kaut kas bija. Tur bija podziņa, klausies. Tev vajag, man vajag tevi atpakaļ. Es palaidām noslēpumu. Kas man patējās? Ne, kur ir switch, skaties. Tā poga. Tur man liekas aktivizēt varu tikai super, nu labi. Nu kāds noslēpums tur ir. Vai tas būs šodien, nezinu. Kaut kas tumsā spīd. Ā, tā ir vēl viena spēle. Minigames, karači. Labi, tas nekas. Šito pagāju noskipos, un mēs vēlamies, kas var atpakaļ. Atpakaļ. Nu, tu to vari. Vajadzētu, nu nē, viss pareizi, tā arī sagrāk, viņš maksimā to vienu otrē. Mēģina lekt vot tagad, kad tu esi maksimāli augstu. Nē, neliec, ka tu laidies lejā. Nē, nu tu nevari, ka tu laidies lejā. Jo tu vajag, ka tu esi lejā, tu trāpījis visticamāk zobratos. Tu vajag pārlaikt, ka tu esi vēl augšā abas divas naglas maksimāli. Kad viņa sāk nākt lejā, tev jau jābūt lidojumā, lai tu viņas pieķektos. Saka vēl, ka sievietes spēj darīt 10 lietas vienlaicīgi. Lec! Nē. Nu nav, es nevaru jau pirmī. Bet tu uz priekšu vienkārši tur mierīgi stīk uz priekšu un lec! Double jump taisu un visu, un tad tur jau priekšu stīkē. Lec! Par augstu viņš pamalcījies tur uz priekšu, un tad šis redz kļūries. Es tam pirmī sanāca, tad tur mūļojies tā virzienā. Nē, es nogāju lai. Oi, skarājos izvēl. Ko tu dari? Tagad būs jālēs, tā kā viņš jau tu esi augšā. Nu nē, tu par vēlu lec, tu neklausies mani. Atkal par vēlu. Nevar likt naglu apakšā otro. Ot, samala! Nevar otro naglu likt apakšā, tāpēc samala. Jā, tā ir doma nesamals. Tagad nesamals. Tad ir jautājums, vai tu paspēji saizsniegt, tāpēc tevi samaļa. Jā, tu pieķēries, bet tevi samaļa, jo tu pa zemi bija. Tev reāli tagad ir jāpārlec pāri. Kas tas bija? Nezinu. Bet lec! Tas bija. Bet double jumps jātaisa, tā ka tev ceļ uz augšu, tad lec. Jā! You roll slide! Cēvs uz augšu, es nāku tev klasies. Ok, man vajag uz pagaidi. Pa, es nāku. Pagaidi! Es jau nāku. One more nail! Pull it out! Lūdzu, izvēlc nāku lārā, jā. Kas par? Zāģis tas. Es saprotu, bet kā es? Lec augšā, tur jābūt iespējuši tur mērķi apturēt. Reku poga ir, spiedu poga. Es noteikti, ka tu viņu piespied. Aha, tev vajag viņu... Tur ir daudz. Es neko līdzi. Es sapratu, karoči, skrienu. Jā, es nepaspēju. Ā, sprintot vajag. Es skrienu. Bļā, viens. Turpinu daudzīt. Ir. Vēl, tas bija sarežģīti. Ok. Vai es no... Ok. Karoči, nagla. Nagla. Nākla. Nāk, Dievs, es vairs taisni nevaru noiet. Tev nav tur jāiet, tev atpakaļ jāiet. Nē, atpakaļai. Tev nav augšā jākāp. Nav tev jāiet. Rekur, es tev platformas izbīdīju. Kur tu liec nost? Sagriez kameru. Kameru izmanto. Atpakaļ. Nē. Nu, pagaidi apkārt paskaties. Nu, par to es taču gāju pareizi augšā. Nā, es taču kāpu augšā. Nu nē, bet neizskatās, ka tiek... Es taču redzēju, re, tur ir augšā.
kāp uz platformas ir super. Tu esi viņas esmu izbīdījis ar naglām. Liks uz otrās, es to vienu. Another trust exercise. What? Kāp uz otrās. You think I'm gonna miss? I hope not. Šito es slēdzu ārā. Un slēdzu augšā šito. Tagad tev ir... What the... Jārāpjas. Fuck. Nav jau sienas, pa kur uzkāpt. Pagaidi. Ja mēs šitam iemetam, kas tad notiek? Ok, es sapratu. Skaties. Tev ir jāliec iekšā, un tā, ka tu ieliks, tev būs pa sienām jāuzlēc augšā. Es ieslēgšu viņu tīlīdz sākas atsperties. Man ir visi tālāk jāuzlēc? Jā, un jāsāk uzreiz laikā turpat pakaļ. Ar apburtiņu, jā? Uz augšu un ar a... Jā. Tu netrāpēji. Okay. Ar double jump to taisi. Oj, bet tagad šitā platforma vajadzīja. Vau, šis cīs tā sarežģīta būs. Paga, tā. Ok, esmu gatavs. Ar iksiņu nevajag? Nu, lai tu var aizsniegt galvenais, var mēģināt būstot. Ok, davai. Turpin lēkāt. Jo man jāsauc viena nagla. Ok, turpin lēkāt. Un es šito vilkšu ārā, tā ka tu būsi tā. Ir. Ok, viss ir. Pagaidi, neko nedari. Šitā. Šito mēs ņemam ārā. Šito mēs slēdzam iekšā. Nē, notikajā. Viss no sākuma? Jā. Oh my god. Šis ir sarežģītāk, ko putekas sūcē, boss. Kas mēs to varam? Tā, šitēn. Stop. To mēs izņemam ārā. Tā, esmu gatavs. Ok. Ok, turpin lēkāt. Labi, ok. Ok, tā, tagad uzmanīgi. Stāvi, neko nedari. Šito. Es varu ieķirties, kā es esmu. Paga. Man jau viss izdevās. Jā, bet tagad tev augšējās. Es teicu, neko nedari. Tagad lec. O, malacis, tā. Paga, šito mēs ņemam ārā. Stop, neko nedar. Slikt izbīdīšu. Tā. Šito. Nu, nokrīt. Ok, ir. Šito. Nē. Ok, here we go again. Tā. Šito. Tā, šito mēs savācam. Esmu gatavs, ka tu esi. Ok, tā. Šito mēs ieliekam. Un tad... Šitā, ok. Savācam šito. Iemetam šito. Un... Nē! Pienod! Oh my es god! Es saču krējos! Holdi plagas! Es pazaudēju vienu naglas, nevajag saprast, kur viņi ir, un tāpēc tās no. Tās šīt. Jā, es aizšāv garā. Tāpēc tā šito jāsavās, ok? Jā, es varu lekt. Jā. Nu, tu nositi mani! Lec! Paga! Aha, ja vajadzēja laikāds būt noņēmis šo sienu, tu būtu ielikusi iekšā. Iedod. Tagad vēl neko nedara, neliec. Tā, ok, tagad. Nenozodz man neko. Neko nedari. Nu ka... Es sajaucu pogas, piedod! Oh my god! Tā, tulīt. Es tuļķi jau satrenēsies. Nu, vat jau labi tev treniņš. Tā, ok, esmu gatavs. Ok, šito ņemam ārā, šito liekam miekšā. Un šito ņemam ārā. Dabai. Well, tas nebija es. Labi, es tā, pagaidi, neliec vēl. Tagad esmu gatavs.
turpina lēkāt, turpina lēkāt. O, ir tā. Tagad neatņem man platformu, man vajag augšēju. Jā, es zinu, tā. Okei. Okay. Un tagad izlai to nevis atņem man. Man liekas, es visu izdarīju, tev jāatsparās. Viņa ir vidīs. Jā, jā, viss ir. Tā, stāvi. Neko nedari. Savā citās naglas. Padod naglas, tā, un šito. Nē, paga, nē, mazos atsities galvu. Tā, tagad. Un es to apakšēju atstāšu, ja negadījumā tu krīti, mēģini uzkrist ar dirsu tai. Jā. Okei. Nē, nē! Vēl, tik tu, okei. Visu tā šito piegājumu būs, es jūtu. Cenams. Tā, esmu gatavs. Tiešām. Jā. Tā. Okei, tā. Šito, šito. Neatņem man platformu. Jā, jā. Kārt jauni nagls. Augšā nav platformas. Ir man viena nagla. Nē, man ir saprot ierobežot skaits nagla. Nu, to tas stāst. Kāpēc tu tā izdarīji? Labi, šitas būs īstais piegājiens. Tādam vajadzēja būt pirms diviem. Es jau neesmu vanīgi, ka tur sačakrējies meistarībā pašā finišā. Cik reizes man platforma pazudās ap kājām? Tā, šito un šitā. Tā, okei, okay, šito, šito, šito un šito. Okei, okay, aiziet. Okei, okay, tā, paga neko nedari, savācu šito, siemetu šito, aiziet, tā, un neko šitā, nepārlēc pāri. Nē, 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 nē! Nu, uzlikt uz viņu sarīvai. Pats vieglākais lēciens, un to viņu sačakarē. Ak, Dievs, jā, es pas... esmu iemācījusies būt grūt sarežģītā, un es vairs nemāku būt viegla. Aiziet. Es nezinu, jo tu neesat līdz galva man izskatījās. Tā, jāviens tā secība jau. Es jau vairs neko nejauc, man jau nostrādās visi līdz perfektam. Pagaidi. Tā, aiziet. Tev nekas nesanāk. Man jau apnika tēmēt. Tā, pagaidu man naglu jau. Tev domā, man nekā vajag? Kāpēc viņš divas naglas uzreiz izvilk? Un redzot, jau tev apnika naglas vilk, viņš uzreiz nevaldībām. Gatās? Jā. Lec atpakaļ, lec atpakaļ. Par ātru. Par ātru. Tagad saņemies ievēlas dziļu elpu un nedomā par lēciem, vienkārši lec.
apceļ pārlaik pāri. Jā. Yes! Davai, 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 davai. Ir iespēja notapīt, liela iespēja notapīt. Jā! You know, you two have pretty good teamwork. Teamwork. Jā, tā, atnāc sasit pudeles man lejā. Es netiek iekšā. Es tak nezināju, ka tur ir jālikt. Nē, nu es zināju, ka tur ir jālikt. Tu paskrēji garām, es redzu, ka tu paskrēji. Nē, citas pudeles lejā. Lai, kur es skatos uz tevi. Vēl? Thanks. Ir, jā. Sure. Jesus. Tur ir burciņi. Nāgos nepalīdz. Nopietni. Jā. Ja vedzot, nāgos nepalīdz stikli. Tā, nesasit šito. Ok, toolbox. Nu, dvē. Nu? Nu? Manu amrī. Es jūtu, ka tagad būs bossa cīņa. Tur iekšā būs bossa. Jādzinās viņam pakaļ. Let's Tas ir skaitās bossa cīņa. Au, jo mums ir dzīvības. Oh my god. Oh my god, man jāiet nagla no tevis izvilkt. Kur tu esi? Ah, ko viņš uzmanies, paga? Oh, redzi, viņš nolaižās un... Spaidi. Es toolbox līdz aizvados projām. Vai gāmurīti šeit? Kur tu esi? You'll never get away with this, you stupid toolbox! Oh, brīvības. Es nomiru. Šī te būs sarežģītāk par putekas sūcei. Te ir checkpoint! Te ir līdz šeiene. Galvenais no naglām izvairīties, tur, kad tās ēnas parādās. Skatējies, tā ka viņi iesat iekšā, to tur, jā, tad vajag viņā lekt iekšā un tad ātri viņš pacels tam zaugšu. Nebrāpīju. Man nav vārdrakvārdies nekā es. Tā Jā. Tur burtis tur jāpalēc pāri tam, būs checkpoints. Nu, jātiek. Es tikai nevaru mierīgi stāvēt, tu skatījies, tev man naglas visu laiku galvas krīt. O, kā pirsu, un uzreiz uz sāniem. Lec. Dvē. Oh my god. Stop, nenokrīt tur lejā, jā, nenokrīt tikai. Naglas. Jā, tur lejā, tur dēlīšu, redzam, jā. Jā, re, kur es esmu. Re, kur pie manis, lec. Man, es baidījos no naglas. No sāpuma sāks atkal. Jā. O, nē. Ir, viss, re, kur ir sit. Ko man jāsit? Poga! Oi, es aizskritu pāri! Sorry! Mēs nedarīsim galvenais aizienā, bet... Jā, tad ir viss. Poga! Dodai, tur ir sit! Go easy on me! Ok. Es man te augšā... Jā, es to ideju satradīšu, kā tev dabūt pāri. Es izdomāšu, es nezinu. Tev jānofiksē tas pilts. Man, jā, tur ir poga. Tulīt. Nenomirsties, tu nevēl tu nomirsties. Oh my god. Es nomiršu sitrā tulītā. Es nesaprotu, kā es viņu var nofiksēt. Man nevar ko. Labi, pārstāt viņu sist. Es izbīdīju te tiltu, man liekas, man ir cits risinājums tev jāatrod. Pagaidi, stāv tur un izvairies no lietām. Mēģi nenomirst. Fast. Oh my god! Ap to neviens netrāpa. Es tā jau pašu mums. Jesus. Au! Brīn, mums abiem te bija jātiek tomēr. Es nesaprotu, kā es varu tevi dabūt šī pusē. Tur ir kur iemest bogu. Kaut ko, brīn, es tagad ir checkpointa. Tā
nezinu, pagaidi. Stūdāt. Rekuri pagaidi, otrā pusē ir arī. Varbūt kaut kur ir kāda poga, bet es viņu neredzu. Tā neko tu tikko varēja iemest, tā nekā nebūs. Es tikko iemestu, kur es varēju iemest. Tiešām? Jā, pagaidi. Te nav nekā? Jā, reku, nē. Kur? Kur? Tev tikko rādījies, skatījies. Nekas nerādījās. Ko viņš tur rāda manu nagu, kas tur stāv? Es nesaprotu, kur es varu ko iemest. Pagaidi, varbūt šī pusē kaut kas var nofiksēt. Tad... Nenomirsti. Es nesaprotu! Pagaidu, varbūt... A tu vari varbūt mēģināt paspēt pagaidu, ja tu pārstāji sist pa viņu, redz viņš lēnām laižās! Tev pašai jāskriet pāri ir! Ar sprintu, ar šito stiku viņš sprinto, iespied ar šito stiku. Ā, es nemāku. Vienkārši skrien plecs un skrien ar sprintu pāri. Tāda tilta nav, tu saproti. Jā. Tā platforma ir safe, ka te nekrīt nekas. Tagad es vēl domāju. Nē! Kāpēc man trāpīja? Pirmie, man nevarēja trāpīt. Šo tu lēnām laidā. Jā, bet es tikko daudz esmu. No tilta. Tu nospiedīgi rekordēji. Tāpēc tev vajag sprintot vienkārši. Viņi ļoti ātri skrīt sprintot. Tu var paspēt mierīgi, kas ir pārsties. Kāpēc tu lec projām? Tāpēc, kad es sajaucu man kā pagriežas. Y spaidi, lai ātrāks ir līnija. Skriens! Spiest viņu. Tad vienkārši taisni uz priekšu skrien un skrienot virzienā tu vari iespēt. Arī šitā darīt. Neatkrītot atparā virzienā tu spied, tu vari vienkārši piespiest viņu un visu. Viņš jau nav jānospiest šitādā stāvoklī. Skaidrs. Es nevaru trāpīt. Es nevaru sevi izgriezt, lai trāpītu. Es ap kameru sagriez. Nu ne, jau kamerā ir problēma, manā joystickā ir problēma. Joystickā nav problēma. Es sevi vispār strauju griežu, tad tā pārādā. Ātrāk, kas jādā. Tev es neievainojumi, ka tu parādies uz īsu brīdi. Ej, sit. Kamēr tu spīdi dzeltenu. Tagad es neesmu. Jā, kamēr tas dzeltenu tā ir, pēc tam vairs neesmu. Tas ir uz īsu brīdi. Vai, naglas nokrats sablēdz. Skrien. Sablēdz un skrien. Viss skrien. Aiziet. Lec! Yes! Davai, celies augšā. Uzmanies no naglām. Nekur es tiltus atvēru. Divus. Nē. Nedari tā. Vien augšā. Nav sarežģīts. Jā, kameru griezi, zinu, to kameru tev ātrāk, tu vaitāk viss ies. Pierod pie kameru grozīšanas. Pagaidi, es jau tā ar trīs pogām reizē netiek. God, nenomirsti. Kā, lai šitais ir priekšējās? Viņš man pasakot, ka lai nenomirsti? Nē. Tāds laika. Šitien jāteik ir augšē. Nu, ja es pietupjos, piemēram. Nē, kāds tas liek? Tu pāri zāģiem jālec. Un naglām vienlaicīgi.
Es nevaru skatīties, es esmu lēns. Reāli tad nevaru pievērst uzmanību tev ilgstoši, tāpēc man no naglām jāizvēlas, mēs reizē nebūtīs. Rikso izmanto dodžošanu un tā tālāk. Saņemies augšā, būs checkpoints. Jā, viens iespētīs to checkpoints, vai ne? Jā. Zeltenis izgāja cauri visu ar tiem, tā kā pilnīgi bojāk. Tad, kad tev kaut kas nāk virsū. Jā. Celā naglārā, ko tu guli tur? Tā virsū tā, ka tieši zāģis nāk. Atkal mums tieši tā, ka zāģis nāk. Jā, solīts un tad dara to labāk. Kāpēc? Kāpēc tev zāģis? Jā. Nezinu. Par vienu acis skatīties, ko tu dari. Nevajag. Bet šajā pašā laikā man nagos krīt uz galvas. Fix, lec, augšā. Jā, viss, davai, re, kur ir cauri, jā, sit lejā āmurs. Nē, jā, uz zilās platformu. Uz zilās, šeit. Re, kur, pagaidi, es uzkāpšu augšā. Pagaidi. Oh my god, sit vēlreiz. Ir, viss, kāp augšā pa kastē. Lec virsū uz tādu platformas, jā. Oh my god! Uz augšā platformas. Ātrāk, es nevaru bez tevis nekur aiziet, te pudeles ir priekšā. Es nevaru, tur šķīpi baigi. Nav, nu, jā, tev pat diagonāli jālas, tieši tā. Nu jā, nu, bet nav jau sarežģīti. Nu labi, ir sarežģīti tev, bet nav neiespējami. Vienkārši lec, jā! To jau no kameru grieziet pa diagonāli. Skriens priekš un lec! Nu jau, tu esi... Es laikā kameru grieziet. Tāpēc, ka tu uzspied citā virzienā. Pulcs jau dara to, ko tu liec darīt. Tas nav tā, ka viņi pat izdomā citā virzienā.
Human errors. Human input errors. Nevis šķība greizi, bet tieši taisni. Ļāviens vispār nevar mierīgi nostāvēt, es laiku ir jāpustās. Šitas līmenis ir uztaisīts, lai radītu frustrāciju. Tā kā tu netiec uz priekšu, man visu laiku jāterina sava dirsa un es palieku uzvilkts. Jā, davai fiksinās pudeles sasit, man jau apnikta dansot. Augšā nenokrīti. Reku tie... Fiksi celies augšā. Reku augšā, kur es stāvu. Kāpēc tu to izdarīji? Kāpēc tu tur atrodies atkal? Es nezinu, es nevaru kontrolēt. Man tie joystickie. Tev bija jāsasit pudeles, tev bija viens darbs. Tu tagad esi sieviete. Nu, davai, ātri, augšā. Celies augšā, naguls vēl cārā, cēd nomirsi. Fiksi pudeles sadauzi. Viss ir. Lec, skrienam tālāk. Mani nogalināja. Kur čekot? Nezinu. Augšā pie pudelēm. Lec lejā, fiksi. Tai poga. Visur bombīt. Nu, taču pēc to! Ir, nostabilizēja. Tā, dzirdēju, jūs pateicu, good one, Cody. Ir, mēs tikām līdz kastē. Nezinu, kas te ir jādara. Cīņa būs. Droši vien. Okei, mums tās krāmas būs slēdzams. Tā mums ir teikt, kogas ir, es redzu. Ar rokām būs jākāp. Nooo! Šiem ir koki uz rokām, skaties. Un tad viņiem būs jākāp augšā, izvairies no rokas. Un tagad ripo augšā, kad viņš šitā, tur tev pat šitā viņa rokām ir jāizlic. Bet tikai tā, ka viņš ir... Jā, lūdzu, ātrāk. Uz viņa rokām ir naglas. Un, kad šis skaties, paga, viņš līdās. Jā, viens. Ve, viss tagad ir, es mētu naglas un lec augšā pa viņa rokām. Ļoti īsā laikas brīdī jāizdara. Ir reāli. Tu nevari stāvēt un kruķīties. Tur tev ir čik, poga, un viss jātiek uz priekšu. Oh my god, nenomirsti. Nesanāks, esmu miris. Kā lai patik šaur uzskrien? Nē, tev, viņam, redz, viņam ir platformas uz rokām. Es tur nagals metu un tev jāizrulējās pa viņām ir. Ar āmuru, tieši tā. Viņš metīs, uzmanies. Un tagad, šī brīdī, re? Nagla. Fiksi. Un tu nepaspēji. Un nav paga, man ir vienā reizē tas jāizs. Jā! Tu man ir jāizs. Tas ir godīgi. Es to nevarīšu. Varēši. Vēd, roka nāk. Vajag izvairīties no viņas. Lec. Kamēr mēs neizvairīsimies no rokām, mēs nepaspēsim. Viņš to dara tik ātri, kad es fiziski to nevaru. Nav, tev jāatrec uz roka, kad nāk. Nav labi, bet... Bet tu spaidi Y nevis sapņo, kad tu esi miris. Tagad nāk. Lai atdzīvotos ātrāk, atkal viņš mums nosit, nav pat jākas mēģināt. Naglas. Nu nē!
Nē, man tādī brīdī viņam jāmēģina naglas iemest ir, bet... Ēnes, tev kājam lūdzu izvairies. Vienu es dabūju. Un tagad tu vēl Tas naglas izkrīt, bet viņš pats Jā, tagad viņas izkrīt uzreiz. Ja mēs nomirstam vienu? Nē, nē, tā ir viens piegājiens. Viņš tagad pat šitādā paldā tur roku viņas izkrīt ārā. Vot vienu. Vienu siemetu, pārlecu. Un otru. Netrāpīja nevienu. Šitais bija uzmanīgi. Mums reāli vienkārši tev vienreiz jātiek pāri, mēs būsim uzvarējuši pēc idejas. Tur ir slēdzenes, kuras jānosa. Tu netrāpīsi. Tu nevar kameru nekontrolēt, netrāpīsi, jo ar kameru jāšauj. Es arī nevaru ar kāju šito uzlikt. Jā, jo es visu laiku skatos, ko tu dari. No, es nevaru uzlikt. Tu zināji, kā es tu Vari uzlikt, vienkārši ir jālikt. Ar A un ar to maņiem spēc. Neviens, jā, tagad, atskrien! Man kamera pazuda. Ko tu tur sapņo? Es nesapņoju kameru spīdētīšanu. Es skatos, ne mani nenotiek, ne es nenotiek, ne nagla. Tad tā roka vēl mani neaizpārcītu. Man pārāk kāds... Watch out! Ir naglas. Lec, nu nē, tu nevari tik ilgi gaidīt, tev momentāli jālec, kā tu uzlec. Nepacel tu balsi, jomā, jo man tas vairāk lūdzē nekā es varētu lūdzēt. Tev nav laika tur kruķīties, tas ir sekundžu jautājums. Bet, kāpēc uzvalciet vienkārši, es to nevaru uzreiz izdarīt. Nenomirsti. Doma ir skaidra, viņš tā kā uztais vairogas, paspēja iemest naglu vienu un tad otru. Tev jābūt uzreiz gatavai laikt. Šī brīdi, re? Viena ir. Pārlesu. Nav naglas, jā. Netrāpīja. Tas nav sarežģīti. Nē, labi, šis ir sarežģīti, bet tehniski. Nu, pļāvienas nebūs, es nepaspējiem. Ir abas divas naglas, bet nebēlas. Fucking hell. Tā, visi būs gatavi šoreiz. Šoreiz esi gatavi. Tā, viena ir. Otra arī ir, nu? Nē, nebūs. Es nevaru aizlēt, vienkārši. Tu vari, tu par ātru aizlēt, tev no malas ir jālas. Es tev stāstu. No kuras malas? No malas, jā. Kur maliņi ir? Nu, pļāviens! Atpakaļ šūkoties. Tev uzreiz ir. Tiklīdz tu pieķeries, uzreiz jāatspēj lekšanas bogu un jāatst tālāk un atkal jāatspēj lekšanas bogu. Tev jāapspēj... Tev jāapspēj tā aizi pārvarēt un pirmo piegājienu apēc divu lēcienu. Brīdī, ka viņš tevi iepļaukā. Davai,
Nebūs, nebūs vienā manējā metodā. Tu neizvērīsies no rokas, tu nepārlaksi. Es vienkārši, ja es esmu ļoti tūt, tad man ir lielāka inspekcija. Jā, bet tev ir jāpārlaic pāri, kad viņi nāk tavā virzienā, tev jāpalaicās. Jā, es tā jau skatu, tev brīdī esmu pārāk tālu, tad es nevaru. Watch out! Jā, pa gabalu. Tad, kad viņš šitā te uztaisīs, tu jau zini, ka tev jāgatavojās tā kā laicienam būt palīdzēt. Brīdī, kad pie sevīm pievēl. Viena ir, otra ir, nezinu, nepaspējas. Heads up, tad viņi brīdī būs vēl. Jā, bet es sevi neredzēju. Pēc tam mums divas šoreiz rāpīja. Lec uzreiz. Lec, lec, jā! Jā! Oh my god, noslīd slēdzeni, noslīd. Jā, labi, viņš jau atmet atpakaļ. Vēlreiz tas jāizdara. Nu, jā, viens. Viena slēdzena palika. Un tad viņš šausa kaut ko pa mums ir. It's fine. It's fine. Oh my god, izvērīja to. Oh my god, viņš kaudu mums taisa. Jā, next time I'm buying a smaller one. Jesus. Oh my god, izvairies vienkārši no lietām. Wow, nē! Mums jāsāk spēlēt? Mums jāsāk šitais brīdis no sākuma. Viņš atkal ir ar divām rokām. Lec! Nē, nevar. Nē, tikai viena, jā. Viena ir. Līdz, nu. Oh my god. Nu, tak davai. Nē, tas uz maniem toreiz, es nepaspēju. Es par toreiz, kad tu veiksmīgi pārnec, es iešāvu abas naglas, pirms viņš vispār nonāca roka līdz mumsīm. Tāpēc idejas būtu arī jāizdara. Tur ir tas lokas, kad to izdarīt. Tā kā tagad ir. Abas divas naglas ir uzreiz. Aiziet, aiziet, lec, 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 lec. Jā, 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 nē, nē! Saucās Git Good, bļāvēt, šis ir briesmīgāk par Dark Souls. Elden Ring, okej. Timings nebūs. Nevienu nākamā trāpīt, bet necerti. Jā, jās perspektīvi. Tikai tu vienmēr sēdēši šitnīgi pauzē, tas viss, tas serious mode on. Jā, tūlīt nāks, tūlīt nāks. Ir abas divas. Lec, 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 lec. Ai, es aizlecu garām. Es nevaru to iešanu uz joystick un labi palikt. Lēkams es uz vienu. Nevajag, es paši malām spaidīju, vajag tā ir priekšā. Hey, watch those nails!
vienu trāpīju otru. Oh my god, ir otru arī ir. Nē, tā nopurnē. Nē, es otru netrāpu, mums ir ļoti maz iespējas kaut ko izdarīt, ir jāk otru ir. Ir abas divas tankas ir. Ātri, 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 ātri. Jā, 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 jā. Yes. Okay, tagad nenomirstam reizē. Redzi, pie viena reize varētu būt veiksmi, divreiz tas jau ir progress. Tā. A kā, lai mēs pēc tam tiekam pie viņa? Vajag izdzīvot. Sākumā šis moments ir vienkārši izdzīvošanas brīdis, kad vienkārši jāizvairās no lietām. Neiesprings uz viņa rokām, tie vienkārši jāizvairās. Pusties visu laiku no naglām izvairies un tā tālāk. Līdzās viņš ieurts pa vidu un sāksies zāģēšana. Tur jā, šeitai sveri izbīdīsies. Jā. Klausies, man rīt uz darba rakdījāt. Vai vēl vien piegājiet? Nu jā, nesanāk, nesanāk. Abas tirs nākas ir, esi gatavs veids. Lais, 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 lais. Nē, esmu gatavs. Āmu, jā. Es, ja mani notriec, es nevaru savākt sev jau. Šitas neskaitās. Esi gatavs reiz. Viņš, kā sākās tas rauns, ir es abas tirs nākas krāpīt. Tāpēc, kad viņš uzreiz roku pieliek priekšā tā kā un tādī brīdī. Vat, uzreiz, esi gatavi laikt uzreiz. Piedu, piedu netrāpīju. Ir. Nu jā, viens, no. Šitais ir elementārāk, man liekas. Davai. Ir, kāpēc nākas ir, roka nāk. Nu tak lec, nu tak čo davai, nu. Ir, nē! Nē, tu tai brīdī mani nobiedē. Nē, tu... Vienkārši nebļauj. Vienkārši nebļauj. Jo tad uzreiz man ir uzvelts to bļaušanu. Vienkārši, lai arī kādu ir. Vienkārši. Ir, ziet, roka nāk. Kas tas bija? Ir. Tā viss pēdējais piegāja. Jā, šitā paši. Paši pēdēji. Sazāģē mūsu. Jā, es zinu. Galvenā, ne, tas vispār nebūtu sazāģējis, es nebūtu ar nāku nocinu.
izdrīkst reāli no naglām jāizvairās, tad tas ir cilvēka problēma. Būs esi gatava. Pagadi, pagadi, fast, nenomirsti. Kārtība, es dzīves. Es varu klīgi, man nebūs atkal zāģēt. Pagadi, es iekritu atkal caurumā. No, lūdzu. Blin, atkal zāģis. Jā, mums ir literally, oh my god. Mums ir burtiski viens piegājiens, bet nu, tagad zāģis starpā būs visu laiku. Nenomirsti, okay. Viss roka nāk, es ir gatavs, viņš līdz roku liks. Man te ir caurumi. Es zinu, ka braucē. Viena ir, otra ir. Nav otra. Ir. Jo! Oh my god! Tas bija tik tu. Tu reāli, es lecienā tev naglu iemetu. Jā, es lecēju. Jā, es tev saku, mums ir viens piegājiens starp šito brīdi. Nenomirsti. Fine. Viss. Roka būs gatavojies. Oh, nu kāpēc? Es nepaspēju nevienu iemest. Viena ir, otra ir, nezinu. Paspēju, nepaspēju. Nenomirsti. Tens. Jāatcerās, ka vēl nagla var uzt. Jā, jums rokas. Ir. Tā, esmu gatavs. Vienu trāpīju, otru nē. Ir. Nu, davai. Lūdzu, nenomirst, es nokritu. Lūdzu, oh my god!